17. oktobrī Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīca prezentēja pirmos divus tramvajus, kas sadarbībā ar Čehijas partneriem izbūvēti mūsu pilsētā. Tas ir patiesi nozīmīgs brīdis, kas paveri jaunu lappusi Daugavpils senākās rūpnīcas vēsturē. Tramvaju vagoni izbūvēti Kohēzijas fonda līdzfinansētā projekta ietvaros. Pērnā gada septembrī starp Daugavpils satiksmi un Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīcu tika noslēgts līgums par 4 jaunu tramvaju vagonu piegādi. Tā kopējā vērtība 7,4 miljonu eiro bez PVN. Tramvaju vagonu ražošanas uzsākšana nevien ieviesa jaunas vēsmas 1866. Gadā dibinātā uzņēmuma darbībā, bet arī ļāva tam atgūties no pēdējo gadu laikā notikušajiem ekonomiskajiem satricinājumiem. Kārtām mēs saglabājām uzņēmumu, uzņēmējs var attīstīties, var ar šo produkciju piedāvāt to jaunos eksporta tirgos, tai pašā arī Rīgā un Liepājā ir izdevies saglabāt gan darba vietas, gan arī strādājošiem Daugavpilī cilvēkiem arī palielināt algas, jo šāda veida produkcija ar augstu pievienoto vērtību pati pa sevi ir vērtība un beidzot Daugavpilī ir pēc būtības piepildījies ilgi lolots sapnis par to, ir spējīga vai nav spējīgas mūsu ražošanas jaudas radīt šādu brīnumu, ka šobrīd ir Daugavpils tramvajs, kurš jau burtiski tuvākajās dienās atradīsies pilsētas sabiedriskajā transportā. Jaunie tramvaju vagoni veidoti atbilstoši visām mūsdienu prasībām. Tie aprīkoti ar gaisa kondicionēšanas un videonovērošanas sistēmām, pieejamas arī USB uzlādes, salonā uzstādīta ekrāni, kas ļauj ātri un ērti noteikt savu atrašanās vietu un to, kad būs vajadzīgā pietura. Zemās grīdas tramvaji būs ērti lietošanā cilvēkiem ar kustību traucējumiem un māmiņām ar bērnu ratiņiem. Paveikto atzinīgi novērtējis arī Latvijas Republikas Finanšu ministra padomnieks budžeta plānošanas jautājumos Ints Dalderis, kas Daugavpilī bija ieradies, lai iepazītos ar noslēguma stadijā esošo Eiropas fondu projektu īstenošanas gaitu. Viņš uzsvēris, ka visi pilsētā īstenojamie projekti raitirīt uz priekšu un iekļaujas darbu izpildes grafikos. Savukārt rūpnīcas uzsāktā tramvaju ražošana, kas ir unikāla parādība Latvijas kontekstā, paver visai valstī jaunas iespējas starptautiskajā eksporta tirgū. Un gribas redzēt visus vietas pašam, ļoti liels prieks, tagad pēc tiešām neesmu bijis kādas, jāsaka, tiešām pāris gadus, manuprāt, tādā veida vizītē, un ir daudz, kas ir izdarīts, daudz, kas ir katru reizi redzam kaut ko jaunu Daugavpilī. Man arī pašam intriģēja, kā tas izskatīsies, ka salīdzinoši sarežģītu ražošanu un komplektēšanu var veikt Latvijā pie mums uz vietas tramvajiem, kā tāda pilnvai piedzīvo renesansi Eiropā. Zaļais transports, izmešu samazināšana tieši ir tas, kas pilsētās tiek aktivizēts un tiek atbalstīts maksimāli Eiropas līmenī, un mūsu savukārt liekas ļoti svarīgi, ka mēs to varam izdarīt pašu uz vietas, vismaz lielāko daļu darbus varam darīt šeit Latvijā, un līdz ar to arī noteikti tramvaju kustība, tramvaju attīstība Latvijā būs, un ne tikai Latvijā, un mēs ļoti ceram, ka tā tiešām vieta, kur to var ražot šeit, mums ir rūpnīca, ir cilvēki, ir, kas ir liela problēma šobrīd daudz, kur līdz ar to jādomā, kā visu šo tālāk attīstīt. Ja gan Liepājā, gan Rīgā ir ļoti labi meistari, kas apkalpo tramvajs, droši vien, ka varētu spēt arī daudz ko darīt tramvajiem un rekonstruēt un remontēt, bet būvēt no jauna, manuprāt, mums šobrīd nav tādas nekur tādas jaunas, kā tikai Daugavpilī. Pirmais no jaunajiem vagoniem jau ir piegādāts SIA Daugavpils satiksme un tuvākajā laikā sāksies tā izmēģinājuma braucieni. Nākamo tramvaju plāno pārcelt uz sliedēm līdz šīs nedēļas beigām, bet atlikušos divus piegādāt līdz 2023. Gada nogalī. Sižeta sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.